Re, viss ēters ir te! Kad Imants Ziedonis rakstīja pasakas par lāčiem vai to, kā pilsētā ienāk mešs, diez vai viņš spēja iztēloties, ka Rīgas Latviešu biedrības nams varētu pulcēt simtiem tūkstošu bišu uz ēkas jumta un balkona. Šeit ir fasāde galvenā, šeit ir baltā zāle un baltā zāles balkons, un te ir mūsu bitītes, ja var redzēt šobrīd, kas aktīvi darbojās, un tur ir liepas. Biškops Māris Buholts daļu savu bišu ganāpulku no Cēsu puses liepu ziedēšanas laikā palaidus uz Rīgu, lai ganās uz Rīgas Latviešu biedrības nama balkonu un aplidot tuvējo Vērmanas dārzu un liepu aleju. Vitas strādā efektīvi apmēram 2-3 km rādiusā. Vita nav gluži dumjāks par cilvēku. Viņa iet to, ko var dabūt vieglāk, ātrāk un tamlīdzīgi. Un, piemēram, vieglāk nevienmēr ir tuvāk. Paskatāmies, vai kaut kas ir nests iekšā vai nav pa šito nedēļu. Bet visādi citādi viņas varētu mierīgi likt mierā, ka izskatās kaut kas ir, bet līdz medum tas vēl ir gana tāls ceļš ejams. Jo kamēr šitas te ir ienests nektārs, bet tur nav aizvākots, tikmēr tas ir slapš medus, varētu teikt, vai nektārs, kur ir ļoti liels mitruma procents. Ēst viņu var, bet ja uzglabāsiet sarūks. Stropu ideja Rīgas Latviešu biedrības namā aizsākta pirms 4 gadiem. Šobrīd uz balkonu tur saimnieko 10 Māra Buholts bišu saimes. No ap 100 tūkstoši bišu katrā saimē. Pa ziemu viņas ir pārziemulā 20 tūkstoši, sezonas laikā tur kaut 80-120 tūkstoši saimē. Rudenī džekus izmet, tas ir trānus, jo tos pa ziemu nevajadzēs. Un pašas samazina, lai varētu izdzīvot, lai būtu mazāks barības patēriņš. Un tad, kad ir nākamais jaunais posms, pavasaris, tad viņas atkal izaug tik liela tā saima. Latvijā vispār bite ir kā sakrālais, ne dzīvnieks, bet ir kukainis, jo pat Edvards Virzes Traumēnos ir teicis, ka ir bišu baznīca. Šī ir bišu baznīca, un bites ir kā dieva gotiņas, kas neso nektāru, kas ir labākais, kas vispār uz zemes var būt vistīrākais, kas radies no saules un no ziedu putekļiem. Bišu dievlūkšana ir viņu nemitīgais darbs. Vēl cītīgāk nekā cilvēki viņas izpilda paradīzes dārzā sacīto lēmumu par mūžīgo strādāšanu un iemīlēdams cilvēku tuvumu apdūts viņa gaitas. Katru gadu tiek taisītas arī ievāktā medus ķīmiskās un ziedputekšņa analīzes. Visas medus analīzes visus gadus ir parādījusi, ka medus ir tīrs un labs. Tā kā mēs saprotam, ka tas daudz ko dod arī sabiedrībai. Liepu ziedēšanas laiku Rīgā tiek savesti ap 1000 stropiem. Jo lauku teritorijās tādas liepa audzes kā pilsētās jau nedabūsim. Ar kultūras bišu dzīvi Rīgā iepazinās Aneta Lesīte no Visburjāns no Latvijas televīzijas.